Nu ko, čau man dārgie draugi, beidzot ir pienācis laiks, kad es varu beidzot publicēt jaunu video no darba ceļojumiem, jo jau dēļ visiem tiem covidiem diezgan ilgi neesmu nekur ceļojies, un tagad mēs ar Denisu esam Francijā, tagad ejam savākt auto, Un tad dosimies, kur mēs dosimies, to jūs redzēsiet, ja turpināsiet skatīties šo logo. Citroen. Denis, jā? Jā. Jā, jā, vecais labais Denis noīrē. Vot šitādi Citroen, saproties, jā? Un mēs ar viņu brauksim, dosimies filmēt kādas. Kādas mēs filmēsim vesels divas dienas. Nu, ne pilnas dienas, bet nu būs, jā, divu dienu kādas. Un... Visu, ko mēs darīsim, mēs filmēsim un jums rādīsim. Pareizi, Denis, vēlreiz pasaki pareizi. Nu, es jau... Tagad Denis vēl vien tāds sīkums, protams, bet lietu pamanīja, ka 20. Gada autiņš, jā, jauns Citroens, un mums iedeva lūk tādas atslēgas. Nav neviens pogas, nekā. Vienvārds sakot, tu durvis vari atvērt tikai bāžot iekšā atslēgā. Kur tu viņu var te iebāst? Tā, tā, es jāiet tur. Tas ir gan jocīgi īstenībā. Nu jā, vienīgais veids, kā atvērt autiņu, tas ir šitā te. Nē, nu tas ir super, 20. Gada auto. Nu, Denis tomēr nevar nomierināties to, ka pirmais mums iedeva kaut kādu parastu atslēgu, ja, ka nevar aiztaisīt durvis caur pulti. Plus, viņam nepatīk, ka auto iekšā ir netīrs, un parasti, kad ir netīrs auto, viņi taisa tādu kaut kādu upgrade uz labāku autiņu, un es nezinu. Pastīsimies. Denis vienvārds sakot, suitu navodžat. Bet nepagāja ne 30 sekundes, un Denis jau nomierinājās. Tagad viņš izbrauks ārā, un es varēšu iekāpt autiņā. Un pasies, tur sensori pat sānos ir, redziet? Vispār neko nezinu par šito mašīnu, tas nav nekāds auto apskats, vienkārši gribu parādīt jums, kā mēs īrējam autiņas nīcā. Oj, tas sāns ir netīrs viss. Ai, labi, pofik. Un pirms, protams, pirms jūs braucat stārā vienmēr jānobildē auto no visām pusēm. Tāpēc, ka jūs nekad nevarat zināt, kas notiks, kur kādas krambiņa būs, un pieņemsim, kur es te biju pamanījis. Vot te, redziet, saskrāpēts, jā? Vot, ja tu šito nenobildēsi, viņi pēc tam pateiks, ka pa cerāpanā. Un viss. Tā, nu ko, neliels interjera apskats. Viss izskatās tieši tāpat kā Tesla, ekrāns pa vidu. O, touchscreens arī, spoguļi elektriskie. Stūrs visādi spodziņas ir, jā, un Denis šoferis, jā. Manuālā ātrumkārba un dodamies uz priekšu. Denis atkal nevar nomierināties, viņš aizgāja ar borkās, redziet, psiho, viņam nepatīk, kad visi netīrs un... Tagad ies psihot un mēģinās uztaisīt kaut kādu upgrade. Rekur jau viss tu psiho dusmojās seji, tādi davoļno uztaisīs. Nu, ko darīt? Vismaz ir 27 grādi ārā, kas priecē, bet gribējās, protams, kaut ko saulaināk. Ārā līst lietus. Un mēs gandrīz esam piebraukuši pie viesnīcas, palika vēl viena minūte. Un tad, es nezinu, tad jūs redzēsiet, kur mēs ievāksimies. Tā, nu ko, esam ievākušies Holiday Inn viesnīcā, nu nekas īpaši pilnīgi neko neatšķirās no Veltona viesnīcas, kurā mēs palikām Rīgā, to es gan nebiju filmējis, un skats noteikti būs ļoti skaists, vienkār mēs esam Francijā, o, nopietni labs, un pasties, vēl baseins mums ir, un tāds balkons, vārši šie krasatā, nu ka iziesim ārā, pastīsimies, un vilciens brauc vēl. Ei, tu nos... Nē, nu skatiņš viņš ir vismaz labs, ne? O, tikai vienīgais lietas līst, un... nu, neko nepadarīsi, nu. Reāli veco laiku lifts ar šitādām milzīgām pogām. Ei, tu nos... Ko, mēs
mēs ar Denisu čilojam pie baseina, Denis ir bišķiņi izpeldējies un tagad čilo saulītē. Kā arī mēs esam bišķi pagulējuši. Baseinā var lūk, ka viss tīrs ūdentiņš un viņš ir diezgan silts. Es nezinu, vai es gribu peldēties vai nē, bet kopumā vispār esmu pateikšu čils. Pareizi? O. Cilvēki zina latviešu valodu, no neko nepadarīs. Mēs iznācām nedaudz ārā pastaigāties un tagad esam apmaldījušies, tāpēc, ka mums jātiek pāri dzelzceļam, bet nevar saprast, kā tikt pāri. Jo mums plāns ir tāds, pastaigāties gar jūras krastiņu līdz pilsētai, paēst un nākt atpakaļ. Jo šodien mums ir vesela diena brīva, un tad rīt mēs braucam filmēt pirmo tās dienu, un tad jau nu, redzēsim, kā tur ies. Īstenībā, nu, ko es jums varu pateikt, salīdzinoši pagājušo reizi, kad es šeit biju, turisti ir daudz, daudz mazāk. Principā, laikam, tikai vietējie, nekur čilo un sauļojās, jā, pludmala ir brīva, ūdens ir silts, ārā ir apmēram kā 25 grādi, patīkama saulīte. Nu, garaši, vienvārt sakot, bauda kannas, saproties, kannas. Es ceru, ka es latviešu valodā pareizi izrunāju kannas, Francija. Ha! Mēs atradām zīmi, kad bija atvērts, es nezinu, kā šitā vieta saucās Krasmals, tāda pastaigas vieta. Jūlijā, 9. jūlijā šogad, iedomājieties, kā mums paveicās. Pavisam nesen bija atklāšana, un mēs, rekur tagad es arī staigājam, saucās Josephine Baker. Un iesim līdz galam, pastīsimies, kas tur ir, vai ir vērts staigāties, bet, nu jā, kā es jau teicu, kopumā, rekur tie ir pastaigi, cilvēki var pasēdēt, te to viļņu tie griezēji, laikam, ja viņas tā varētu nosaukt, jā. Un kreisajā pusē tie ir pārkings, un nu, tālāk tur jau pati pilsēta, bet es ceru, ka šis ceļš savienosies un varēs pagriezties pa kreisi un aiziet līdz pašai pilsētai. Krču Denis kungs vairs tālāk negrib iet. Mēs gribējām aiziet līdz galam. Viņš saka, ka tur galā nekā nav interesanti, tā kā ejam atpakaļ. Nu, mēs, es diemžēl, mums neko nevar parādīt. Rekur ir jahtas, kuģīši visādi, jā. Un rekur Denis skrien prom, tāpēc, ka viņš grib ātrāk uz pilsētu pasēdēt kaut kādā restorānā paēst. Nu, es jau nevaru strīdēties ar bosu, tāpēc es vienkārši iešu viņam līdzi. Pareizi, Denis? Nu, es zinu, tāds jocīgs topiks, jā, bet rekā izskatās publiski tualeti kannās. Redziet, te iemet monētu un ej pakakā. Bet nu, tad jocīga būdiņa, pavisam neizskatās pēc tualetes. Vismaz nebojā dizaina pilsētai. Nu, arhitektūra, kā redziet, ļoti forši smuki izskatās un krāsas arī nenormāli labas tiem, kuriem patīk taisīt visādas Instagram bildītas, stories un vienkārši fotosesijas look. Vienkārši es uzskatu, tas ir sāpnis priekš jebkura fotogrāfa un Instagram celebrities. Zin kā, balkoniņš ar foršu skatu un Denis atkal iet. Un starp citu, ko es gribēju piebilst, gājai pārējais Nīcā, Kannās, ja? Man liekas, es arī pārsvarā Francijā ļoti bīstams. Tā kā, ja jūs nekad neesat bijuši Francijā, es iesaku tiem, kuri kādreiz ceļos, būt ļoti uzmanīgiem iet pāri gājai pārējai, jo autovadītāji, viņi principā neplāno apstāties un jums ir vienkārši jāskrien pāri, kad nevienas mašīnas nav. Lopiņā, kas tas tāds? Izskatās, it kā te agrāk būtu karuseļi, ziniet, ir zirdziņi paplegājuši. Un, ne, te varēja uzkāpt. Nu, tu līdz tās pastīsimies. Tā, te ir ciet. Šajien atnākt nevar, bet vietiņa, nu, izskatās smuki, smuki. Bet mēs drīzāk te kaut kādu bomžu agrāk bija tusējuši. Vai jaunieši. Zin kā, 360 grādi apskats. Kaut kāds laukums, diezgan tāds bomzīgs izskatās, ja godīgi, bet nu, es nezinu, varbūt te kaut kādu daži ik pa laikam kaut kāds tirdziņš atverās, ja, un tad cilvēki te sanāk un pērk visādas mantas. Nu, man tā liekas, vienkārši fantazēja, lai izpildītu blogu. Es gribēju paēst, un tam viņš izdomāja citu plānu, sākam paņemt saldējumu, un tad un tādā atvilkt to ēdienas laiku, bišķis vēlāk. Уже глядит очень. Цен нету. Немало, правильно?
Ai, nu ko, mums ar Denisu rekordu saldējums ilgi nevarēšu runāt, jo viņš kūst nereāli ātri. Es paņēmu šokolādes un pistācijas, un Denis arī kaut ko līdzīgi paņēma. Tā kā kaut kā tā. Tā, ja jūs gribat zināt, kur atrodat, kur parasti notiek Kāna festivāls, viņš notiek lūk te. Jā, es nezinu, kas tagad notiek vai nenotiek, bet rekur te ir visādi apsargi, rekur slavinās trepes, kur visas filmu zvaigznes kā pa tām trepēm augšā. Nu, kaut kā tā. Man rekur arī jau, jā, joprojām vēl ir uzlikts sarkanais celiņš. Es nezinu, vai viņiem būs vai nebūs. Kroči, es baigi tur nesekoju Kānu festivālam, bet, nu, lūk, galvenā ieja sarkanais celiņš. Jā, mēs te netīšām pamanījām, ka te ir tā kā Holivudā roku nospiedumi, visādi zvaigžņi roku nospiedumi, un mēs tikt mēģinām saprast, kas ir kas. Bet te visdrīzāk būs kaut kāda franču aktieru nospiedumi, roku nospiedumi, bet es neko nevaru vispār saprast. O, un reku, es atradu David Lynch 90. Gadā. Reku, es viņam pat pieskāršos. Jā, viņam sēdi nāk. Reku, Sharon Stone, beidzot, es pieskāršos Sharon Stone rokai. 92. Gadā, kad viņa bija vēl jauna. Skaista, un reku, tagad manas rokas beidzot pieskārās viņai, bet nu tagad viņa ir veca. Nu, tā mēs vienkārši staigām un exploring Cannes. Mēģinājām atcerēties, cik sen mēs te pēdējo reizi bijām. Un mēs filmējām te kāzes šajā viesnīcā Martinez 4 gadus atpakaļ. Ļoti labi atceros, kad mēs te pārīti bildējām, filmējām, tad gājām uz plūdmalīti. Ja? Nu, bija super jautri. Denis laiku meklēja kaut kādu Instagram kadriņu, lai iepustētu smuki luxury life dzīvi. Pareizi, Denis? Mēs ar Denis joprojām staigājāmies pa kādu no mazām vecpilsēt ielām. Lūk, kā te viss ļoti smuki izskatās, ļoti instagramiski. Visu laiku apstājāmies un mēģinām atrast kaut kādu smuku skadrus, lai varētu iepastīt Instagramā. Redziet, ļoti patīk, ka man baigi patīk staigāt pa tādām ielām. Un cieši, ka nav daudz cilvēku. Pareizi, Denis? Gribēju, protams, padalīties, jā, tā kā mums rīt un parīt ir kāzes. Un, kā redziet, šodien ir ļoti labs laiks, saulains, ja? Un rīt un parīt soli 90% lietu un pārko negais. Un tas ir īstībā baigi ablomni. Nu, vairāk ablomni priekš Līgavas un Līgavaiņiem. Mums ta pofika, ja? Mēs filmēsim, nu, kā būs, tā būs. Bet pats fakts, ja, mēs šodien mēģinām baudīt dienu vakara, saulīti, un tad... Un tad jau redzēs, kā būs. Šī mums jāiet zem dzelzceļa, jā, un te, kur ir tunelītes, nu, mašīnas te brauc un cilvēki. Denis, demonstrācijā, go! Nē, šos. Nu, garaši paskat, kāds tunelītes, tev vienkārši jāiet un jānoliecās. Davai. Denis, turi? Aha. Nu, kā, skatiet. Šitājs nevar iet, man jāiet pa tunelītes. O! Tā kā milzenis kaut kā, zin kā? Jā. Baigi interesanti. Ļoti zem. Es nezinu, kam vispār tas bija domāts, kādiem cilvēkiem. Bet nolūk jau tādu fiškiņu, ja? Es ceru, ka es jūs uzjautrināju. Mums ir baigā problēma. Mēs ar Denisu staigājam, meklējam parastu veikaliņu, kur varētu nopirkt ūdeni, tur kaut kādas, es nezinu, kaut kādas neciņas, ja, uz mājām, uz viesnīcu. Un nav. Principā, viss, kas ir gar krāsmalu, tie ir restorāni. Neko nevaram atrast. Nu ko, labrīt! Beidzot, mēs dodamies uz Nīcu filmēt pirmo dienu, kāzu dienu. Denisam ļoti labs garastāvoklis, es esmu arī izgulējies, nedaudz tā kā saaukstējies no visām kaņģiškām, visu saproties, jā. Šodien sola pērko negais, lietu, bet kā redziet, pagaidām nekāda lietas nav. Viss ir silts, nedaudz mākoņains, tā kā, nu, cerēsim, ka tomēr mums paveiksies. Ja nē, nu tad filmēsim zem lietus. So in love with you.
Nu ko, esam atbraukuši uz Līgavas villu, nu vai viņi laikam viņu īrē vai nē. Lūk tā, tas viss izskatās kaut kur kalnos, mazas šauri sieliņas, vila kaut kur te aiz krūmiem. Dēļas tagad pārģērbjās, satikām Līgavaini, pēc viņa, pie viņa es braukšu apmēram pēc 40 minūtēm, kaut kur 5 minūtes augstāk pa kalnu. Un laiciņš ir labs, saulains, nezinu, pagaidām viss foršs prezidents. Un Denisam ļoti slīdz garastāvoklis, moody garastāvoklis. Yes, and happy face. Rāstāv, jē. Yeah. Nu, drausmīgi sarežģīti braukt, paskat, cik šauras ieliņas, un šī vēl nav šaurākā. Un ātruma man ir jāturba, principā, visu laiku pirmajā ātrumā. Nu, tagad ir otrais, bet, redz, otrais pat nevēl. Tik stulba švaka mašīna. Tagad es dodos pie Līgavaiņa, un tur es pafilmēšu. Nedaudz viņu un tad savākšu Denisu un mēs brauksim uz pasākumu vietu, bet no es jums pateikšu atmosfēra nav baigi draudzīga, ne fotogrāfi draudzīgi, ne ģimene, ne Līgavaine, ne Līgavaine. Ziniet, ir tādi cilvēki tādi ne īpaši grib ar tevi runāt. Not welcoming, tā vienvārds sakot. Un, zin kā, uzreiz pēc pirmām minūtēm var saprast, kas tev gaida dienas garumā. Pārāk viņi tādi nopietni poši cilvēki. Nu, tas ir vienīgais, ko es varu pateikt. Redz, cik skaisti izskatās. Nu, dzīvot tev jau, protams, ir forši, klusa vieta. Un vienīgais nav veikala, bet, nu, es neatteiktos dzīvot tādā villā. Jo, haidī ar ārā. O, tā ir dzīve, saproties, Nīcā. Nu, paskat, kā te nepieredzējis cilvēks nevarēs normāli izbraukt, nu. Un vēl, ja tev ir kaut kāds džipiņš vai lielāks autiņš, tev vapšķiet. Nu, karoči, Līgavainis negribēja filmēt tajā villā nekādas sagatavošanās. Viņš teica, uzfeikosim pašā pasākumā. Nu, uzfeikosim, es domāju, ka izliksimies, ka viņš tur taisās pašā pasākumā, nevis mājās. Mājās viņš vienkārši tusē ar ģimeni, ēda un negribēja, lai viņu kāds traucē. Nu, redziet, nu, dažādi cilvēki ir. Man, principā, vienalga. Nekā. Tā ir viņu diena. Viņi paši izvēlās, kā viņi grib pavadīt šo dienu. Tāpēc es dodos atpakaļ pie Denisa un tad mēs laikam lēnām dosimies uz pasākumu vietu. Pagaidām nekas interesants nenotiek. Pasākums priekš mums ir beidzies, viņi vispār turpinās tusēties līdz veseliem, tur diviem, trijiem no rīta. Mēs maucam jums rīt, vēl jāfilmē veselu dienu tās pašas kādas tikai angļu versiju. Un Denis, lūk, arī ir gatavs, bija baigais lietas, visi samirkuši. Nu, karoči... Sorry.
jau visu pāri 12. Naktī. Beidzot ievācās iekšā. Super viesnīcā Denis izīrēja 5 zvaigžņu. Nu? Pastas, cik labs numurs. Tikā mājās ir rakavina, plītočka jēsts, mikrovalnovočka, kofie mašīnka. Oh my god! Oh, free Wi-Fi! Wow! And breakfast in the morning. Look in the bed. Ai, jau, such a lovely number. Tā, nu ko, dārgie draugi, kārtējais rīts, esam kārtīgi izgulējušies, sen esam gulējis līdz 10:00 no rīta, un tagad dodamies uz otrajām kāzām. Pirmās bija tās tā kā pakistāniešu stila kāzes, tagad būs angļu kāzes, un jā, šodien arī soli lietu, bet nu, varbūt paveiksies, atkal viņa nebūs, bet mēs esam satraukušies, jo kādas nav tās labākās. Nu ko, pieturējām nedaudz degaļu ceļmalu, lai tā kā man drona nav līdzi, mēs apstājāmies te uz kalna, lai varētu vērot tik brīnišķīgu skatu no augšas. Saulīte spīd, jūriņa, baigi foršs skats. Ej tu nost, to es saprotu, tu te tas žiziņi, saprodies, pareizi, Denis? Super, Denis šokā, es šokā. Mums vēl laiks ir, bet nu paši variet spriest. Brīnišķīgas villas, skati. Vienīgais, protams, nērti braukt pa šitiem visiem šauriem celiņiem maziem. Bet ja jums ir maziņš auto, tad nu, problēmas nekādas nav. Paskat, cik daudz jahtas visādi, saprotiet, tas zili zaļš ūdentiņš. Nu, super, nu, žizņa maļina. Ko, esam ieradušies villā, bija nenormāli grūti šeien tikt, dēļ parkinga un tā tālāk. Tev tieši meklēt Denisu. Ļoti skaista vieta. Esmu joprojām apmaldījies, nezinu, kur iet, meklēt Denisu. Paskat, te fotos es jau brīnišķīgi vienkārši. Wow. Es ceru, ka jums patika šie burvīgie kādi no šīs villas. Es nezinu, vai vispār šito var salt par villu, bet ļoti smuka pasākuma vieta ar foršu skatu, puķēm. Jā, visi bildējās, visiem ir interesanti. Lūk, te ir tāda statuja, ļoti skaista, un es tikai vēl sāku staigāt pa šo dārziņu, jo te ir pilns visādām ejām. Un lūk, mēs no šeienas varam vērot, te ir arī visādas villas, baseini. Ļoti, ļoti skaista vieta. Es domāju, ka šodien būs baiga forša. Patīkam filmēt un strādāt tādos apstākļos. Te lūk, ir visādi uzraksti, kā šitie visi augi, puķis, ziedi, krūmi saucās. Es neesmu eksperts, kaut gan man ir savs dārziņš, zin kā. Bet, jā, priekš
dārza cienītājiem, es domāju, šī informācija ļoti noderīga un interesanta. Šī, starp citu, nav tikai pasākuma vieta, bet tur arī ir muzejs. Vienkārši viesi var atnākt, pastaigāt pa šito parku, dārzu un pastīties, pabildēties. Nezinu, cik maksā, bet nu, iesim pastīsimies, kas tur ir tālāk. Tā, nu kāds tas smuks skatiņš atvērsies mums. Nu, laikam viens no smukākajiem dārziem, ja godīgi, kurā es apkārt esmu bijis, jo nu, tādi skati. Anglijai arī smuki dārzi, forši, bet ar tādiem skatiem kā te, nu te vienkārši nu, nav ko runāt, pasties. Nu, vēl saulīte, patīkam spīd. Ei, tu noskatu, vai es varētu dzīvot tādā vietā? Nu, super, bet vienkārši es gribu pateikt, ka Francijai ir ļoti, ļoti dārgi dzīvot. Cenas ir nenormāli dārgas, no, tā kā jums jābūt biezēm, lai es varētu atļauties šeit dzīvot. Dargie draugi, labrīt! Beidzot, viss, mēs esam brīvi. Labrīt, no, Latvijā! Visu esam atfilmējuši, saprotiet, izgulējušies. Ārā ir brīnišķīgs laiks, spīd saulīt, zils debes. Mēs ejam ēst brokastis. Izlidošana mums ir 5:30, tā kā mums ir kādas 4 stundiņas, lai mēs varētu bišķi patusēt. Kaut kā tā? Tas ties kāds skats. Ej tu nost, vienkārši kalni un vīlas. Super vienkārši. Būt baudi, ka tu pamosties no rīta un tu zini, ka tev sagaida labs laiciņš, silts, bet vēja vispār nekāda nav. Bet nekārsti, silti. 20, nezinu, 4-5 grādi tagad ir. Pasties, forši tāds rītiņš, tu ej iedzert kafiju, kādā kafuzītī, zini, kā paņem kādas svaigas bulciņas vai vēl kaut ko. Un baudi dzīvi. Nu, kas var būt labāk? Vienkārši brokasts Francijas tādā pilsētiņā, saproties, gar ceļu, tramvajs brauc, labs laiciņš, saulīte, kafija, kapučīno un burgerītes. Prezidents. Nu, es jau jūs redzu. Nenormāli, forši. Es starp citu aizmirstu pastāstīt, jā, vispār par kāzām. Kāzes pagāja normāli, bet ne super. Bija baigās pošas kāzes, jūs paši visu redzējāt, cik tur skaisti viss izskatījās. Bet problēma bija tamā, kad līgava un līgavainis ne īpaši draudzīgi bija. Un vispār man tāda sajūta radās, ka viņi viens otru vispār nemīl. Nu, ka līgavai pat nepatīkam ir no līgavaina. Jocīgs pārīts, jo līgavainis viņš ir no Pakistānas, un līgavaina viņa ir no Anglijas, ja?
Un, nu, ne, nu, ja kuras valsts, protams, pārīšu varbūt, bet, nu, viņi tā vispār nesaderējās, ne vizuāli, ne vienkārši nekas sirsnīgs starp viņiem nebija. Nu, nezinu kā, nu, varbūt es kaut ko nesaprotu, bet vai kaut ko tādu es pirmo reizi redzu. Visi bija bagāti, viss labi apmaksāts, bet, nu, no viņiem nebija nekāds tāds, nu, draudzīgas atmosfēras, jā, tur pat bija viens moments, kad viņai taisīja make-upa, līgavainai, Denis gribēja uzfilmēt, kā viņa taisa make-upu, un viņu aizdzina prom, teica, lai viņš nemaisās pa kājām, nu, tas ir vienkārši ļoti slikts starts kāzām, bet, nu, kopumā viss pagāja normāli, bija brīdis, kad likās, ka viss nekas nesanāks, jo bija lietus līs, jā, bet, nu, paveicās, ka tikai pusstundu, un baigi ātri laiciņš uzlabojās. Un tagad mēs ejam uz supermarketu. Denis grib nopirkt vīnu. Pareiz, Denis. Ko es gribēju pastāstīt vēl, kad mēs iebraucām, nu, tad runājot par nepatīkamu tēmu, kas tagad notiek pasaulē, ja, visi tie testi un tā tālāk, uzreiz gribu pateikt, ka mēs ielidojām Francijā, mēs iznācām no lidos, neparādot pilnīgi nevienu dokumentu, pat pasi nevajadzēja parādīt, tu izkāp no lidmašīnas, ieeju uzreiz bagažu tajā pikapērijā un savācu čemdānu un ej ārā. Neviens neprasa ne pasi, ne kaut kādas covid tur testus, vakcīnas un tā tālāk. Tas ir viens. Otrs, lai ieiet katrā veikalā, jārāda kaut kādu green pass viņiem te vietējiem ir. Nu, čipa, ka jūs esat vakcinēti vai jums bija tests. Mēs rādam mūsu angļu variantu, bet ne covidam, bet mūžas iešķirties kaut ko. Angļu variantu antigēnu, antivīlu testi, jā, jo mēs neesam vakcinēti. Un viņi neko, protams, nesaprot, un viņi vienkārši uzreiz jā, viss kārtībā. Baļnuši tur. Jā, un masku nēsāšanu es nekur te nevelku, tāpēc, ja man kāds prasa, es saku, ka I'm exempt un viss, karoči, nu. Nu ko, mēs sākām savu ceļojumu kalnos augšā, lai varētu mierīgi nesteidzoties paskatīties uz Nīci no augšas. Jā, nu, protams, es jums iepriekšējos kadros to visu rādīju, bet nu tagad ir saulīti, labi spīd. Labi spīd saulīti, saproties, jā, oj, skaisti. Galvenais pats prikols, ka man nav drona līdzi. Ko tas ir abīdnākais. Drona nav līdzi, es nevaru nekāds episkas kadrs uztaisīt, tāpēc vienkārši jums rādīšu no sevis, tā kā es to redzu. Nu jā, es nezinu, man baigi patīk kaut tādas vietas, cik es reizi, es jau laikam par to biju runājis. Nevaram pieiet tuvāk, lai es jums parādītu. Bļovens, nu tik skaisti, jahai dievu vašam zāparki. Nu paskata, tādu skatu dzīvot, nu. Lūk, villa, jūs te rīta kafiju dzerat, jā, un jums vēl lūk tāds skatiņš. Ja šis ir jūsu pārkings, tad vispār ir pasmuko. Diemžēl mēs šajā vietā nevaram atrast nekādu skaistu skatu, jo visur ir sēta. Nezinu, kāpēc žoks pareizāk, žoks es ļoti atvainojos. Nu, labi, nu neko nepadarīju sev posties. Trepis augšā, kāpnes. A možno tu deici? Nē, ты чё? Почему? Nē, вон, закрыт. Tā, atradām jaunu lokāciju. Non-stopā. Bet mašīna закрыt. Tā, nu ko, esam jaunajā lokācijā. Redziet, man aizmugurē villas, kalni, luxury dzīve. Un tagad būs ļoti skaists skats, es ceru, ka vismaz varēsim to redzēt. Nu, paskat, nu. Bet ticiet man, ļoti dārgi dzīvot ir Nīcā un vispār šajā Francijas galā. Cenas ir nenormāli lielas, dārgas, varbūt vietējie zin kā tur un zin kā, kur ko lētāk nopirkt, bet no kopumā te jau viss tā domāts priekš bieziem. Nevis parastiem cilvēkiem, kā mēs, saproties. Bet, nu, tik un tā, ja ir naudiņa, ļoti patīkam tomēr atbraukt, pačilot, un vispār, ja ir iespēja noīrēt kādu villiņu, tur kaut kur kalnos augšā, tā kā es biju pie Līgavaiņa vakar, aizvakar, mammas villā, un, nu, forši viņi dzīvo, protams, savs basēniņš, forši skatu teritoriju, saproties, no, ej tu nost, nu, vai tad tas nav brīnišķīgi?
Perfekts skats. Jā, lai viņi vienīgi arī. Tādas kāpnītes lejā. Augšā gan negribas iet. Nu, esam atpakaļ atgriezušies, kur mēs vakar laikam skatījāmies to skatiņu foršu. Pasties, cilvēki peldās, bauda laiciņu. Īstenībā nav daudz cilvēku pludmalē. Diezgan brīvs, kas ir baigais plus, manuprāt. Nu, super, nu. Vienīgais, ja jūs esat slikts autobraucējs, jums būs diezgan sarežģīti pārvietoties pa šīm šaurām ieliņām. Un, zin kā, te grūti kādu vispār pat apdzīt nav, ir nereāli. Bet kopumā jau, ko es tev? Labi, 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 labi. Ko, iebraucām pašā Nīcas centrā. Ļoti skaistas ieliņas, viss te ir pārtaisīts. Agrāk bija divu joslu virzienā, tagad lielāko daļu uztaisīja vienā virzienā, var braukt. Parkoties te arī īpaši nav, kur principā visi cilvēkiem ir izdomāts tā, lai visi mierīgi var atpūsties braukāt ar riteņiem. Nu ko, beidzot pieparkojāmies, Denis nemāk pāriet pāri ceļam. Esam Nīcas, nu gandrīz centrā. Atradām daudz maz brīvu vietiņu, lai varētu normāli pačilot. Vienīgais es nepareizajā vietā eju pāri ceļam. Jūs paskatāties, cik zils ūdens ir. Būs jāizpeldās, nu. Zin kā pēdējo reizi šogad. Pirmo pēdējo. Vienīgais, kas te ir mīnus, pludmali ir no akmeņiem. Redziet, ļoti akmeņaini pludmali. Tā kā Braitonā, pat vēl ne, Braitonā ir labāka akmentiņa. Te ir sajaukums, te ir sajaukts smilts ar akmeņiem. Tas ir mīnus, ja mēs tālāk kaut kur, jā, aizšaut, tur ir smilšains, bet noteikti jau atveduši tās smilts no Afrikas laikam. Izpeldējos ļoti labi. Silts ūdentiņš ļoti patīkams, reāli kājus. Tagad izžūšu un tad mēs laidīsim uz lidos. Redziet, nekas īpašs, nekas epika nebija šajā vlogā, bet nu, vismaz kaut kāds darba ceļojumi viņš sanāca pa ilgiem laikiem. Un ko es varu pateikt? Ceru, ka kaut kad drīzim atkal varēs normāli ceļot, bez visādām problēmām. Ko, dargie draugi? Es ceru, ka jums patika nekas īpašs, bet tomēr kaut kāds atskats uz mūsu darba ceļojumu. Tāpēc līdz nākamajai reizei un tad čau! Denis? Čau, čau! Perfect.